Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 22. Nodaļā. Farizeji aizgāja un apspriedās, ka Jēzu vajadzētu pieķert kādā vārdā. Tie sūtīja pie viņa savus mācekļus kopā ar Hēroda piekritējiem, un tie jautāja, skolotāji, mēs zinām, ka tu esi patiesis, tu Dieva ceļus māc patiesībā un nelokies nevienu priekšā, jo tu neuzlūko cilvēku kārieni. Saki mums, kā tu domā, vai ir atļauts dot Cēzaram nodevas vai nē? Jēzus noprazdams viņu ļaunprātību sacīja, ko jūs mani izaicināt, jūs liekuļi? Parādiet man naudu, ko maksājat nodevās. Tie atnes viņam denāriju. Tad viņš tiem jautāja, kā attēls šis un uzraksts? Tie viņam atbildēja Cēzara. Tad Jēzus tiem sacīja, tad dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tie izbrīnījās par dzirdēto un viņu atstājuši aizgāja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pamanīsim šodienas pārdomu tekstā kādu interesantu detaļu. Laikmeti nāk un iet, politiskās varas un to formas nepārtraukti mainās, bet nodokļi un nodevus paliek. Nu, laikam jau nevar būt citādāk. Jo visur tur, kur cilvēki grib veidot kādu kopīgu dzīvi, sākot no ģimenes un beidzot ar starptautiskām savienībām un asociācijām, jautājums par resursiem un finansēm vienmēr būs aktuāls. Lai kādi būtu plāni, lai kādas būtu ambīcijas, ļaunas vai labas vienalga, cik daudz mums vajag mūsu mērķu sasniegšanai un kur to visu dabūt? Tas vienmēr ir jautājums. Vienalga, vai būtu runa par Latvijas valsts dibināšanu un brīvības cīņām 18. un 19. Gadā, vai veselības un izglītības jomas sakārtošanu 100 gadus vēlāk, šodien. Jā, protams, mūsdienās reti, kuram liktos aktuāls jautājums, vai ir atļauts dot nodevas. Šodienas apstākļos, parasti kritizējot valsts pārvaldes efektivitāti, mēs drīzāk aizdomājamies par to, vai ir vērts maksāt nodevas. Un tomēr, un tajā pašā laikā, pamanīsim šo milzīgo atšķirību starp šiem diviem dažādiem jautājumiem. Starp vai ir atļauts un vai ir vērts, atšķirība ir milzīga. Jo redziet, jautājums, vai ir atļauts dot Cēzaram nodevus vai nē, tajā brīdī bija ļoti provokatīvs. Tā iemesla dēļ, ka izredzētā tauta bija Romas impērijas okupēta, un daudzi ar šo faktu negribēja samierināties. Vēl jau vairāk tādēļ, ka Romas iemiesotā un īstenotā reliģiskā nostāja un prakse nekādi nebija savienojama ar izrēliešu izpratni un priekšstatiem par Dievu un attiecībām ar cilvēkiem. Atbalstīt Romu, piekrist
tās politikai daudz acīs teju vai automātiski nozīmēja nodot, atteikties no savas patiesās jūdu ticības un identitātes. Mēs šodien dzīvojam pavisam citos apstākļos. Pat ja mēs kritizējam valdības un politiķus, reti, kurš būtu gatavs apšaubīt Latvijas Republikas dibināšanas leģitimitāti, brīvības cīņu liederīgumu vai valsts neatkarības nepieciešamību. Lai cik tas izklausītos dīvaini, pati iespēja kritizēt savas valsts valdību, politiķus, likumus, pārvaldi, pati šī iespēja jau ir zināma privilēģija. Jo tā ir mūsu pašu valsts un mūsu pašu īstenota dzīve, kuru joprojām varam veidot un ietekmēt. Jāsaka, nedod Dievs mums nonākt apstākļos, kur jautājums par nodokļu maksāšanu varētu kļūt reliģisks vai politisks sirdsapziņas jautājums, kur nodokļu maksāšana kādai svešai varai vai režīmam varētu izrādīties nodevība pret kādu savu fundamentālu reliģisku vai politisku pārliecību. Jo pamanīsim, nevienam jūdam, vai viņš būtu farizējs vai Hēroda piekritējs, taču neprātā nenāca Jēzum jautāt, vai ir atļauts dot Jeruzālemas templim nodevas vai nē. Tas nebija jautājums, jo ikvienam bija absolūti skaidrs, ka templis ir mūsu pašu. Jeruzālemas templis tie esam mēs paši. Mūsu dzīve, mūsu ticība, tam ir jāpastāv, tam ir jādarbojas. Tā ir daļa no mūsu identitātes. Mūsu templim mēs arī esam gatavi maksāt vajadzīgās nodevas un nodokļus. Cēzara, Romas vara, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Tas ir kaut kas svešs, vardarbīgs, uzspiests. Atbalstīt šo okupācijas varu nozīmē atteikties no savas brīvības, no saviem mērķiem un sapņiem. Un cits starpā, tas ir viens no iemesliem, kādēļ, piemēram, muitnieki Jēzus laikā tika pozicionēti līdzās visiem tiem citiem grēciniekiem, no kuriem dievbijīgā sabiedrība centās parasti norobežoties. Jo muitnieki lūk sadarbojās ar nīstu okupācijas varu un režīmu un palīdzēja iekasēt no cilvēkiem visus minētos nodokļus un nodevus. Taču mēs kļūdītos, ja domātu, ka šī evaņģēlija fragmenta būtība ir tikai jautājums par varas leģitimitāti un nodokļiem. Konkrētā politiskā un ekonomiskā situācija šajā gadījumā tika izmantota tikai kā iemesls. Kā tāds izdevīgs instruments kādam pilnīgi citam nolūkam. Mēs jau dzirdējām, farizeji aizgāja un apspriedās, ka Jēzu vajadzētu pieķert kādā vārdā. Nu lūk, kad mērķis ir nosprausts, kad uzdevums ir skaidrs, tas nereti ir tikai tāds radošuma jautājums, kā to īstenot. Un nereti, kā zinām, mērķis attaisno līdzekļus. Respektīvi, citos apstākļos varētu pabrīnīties par izvēlētiem līdzekļiem, varbūt pat nosodīt. Bet ir reizes, kad tu saproti, nu ko tik lietas labā neizdarīsi. Nu vismaz farizējiem tajā brīdī tā likās. Vēlme tikt vaļā no Jēzus bija tik liela, ka jebkuri sabiedrotie šajā cīņā šķita gana labi un pieņemami. Šeit vietā būtu paskaidrojums, ka farizeji un tā saucamie Hēroda piekritēji jeb Hērodiāņi patiesībā bija savstarpēji konkurējoši grupējumi. Farizeji kopumā bija tādi dievbīgi ļaudis, kuri labi pārzināja rakstus un tradīcijas un kuri vēlējās dzīvot atbilstošu dievam tīkamu šķīstam dzīvi. Viņa tālējošais mērķis bija atjaunot Dāvida dinastijas valdīšanu izredzētajā tautā.
Nu, gluži kā vecajos labajos laikos. Taču mēs zinām, ka tad, kad mērķis kļūst par apsēstību un iekšējā pārliecība pārvēršas par fanātismu, īstais fokus tiek pazaudēts un izvēlētās metodes tā sasniegšanai patiesībā nodara lielu postu. Tā vietā, lai tad arī tiektos uz tādu šķīstību un izaugsmi, farizējiem bija parādījusies tendence kritizēt visus pārējos un apkarot citādi domājošos. Protams, ka Jēzus ar savu draudzīgumu un atvērtību pret ikvienu, tajā skaitā visāda veida grēciniekiem un atstumtajiem, bija tik nērts, cik vien var būt. Vēl jau vairāk tādēļ, ka es vien vairāk un vairāk ļaužu viņā sāk ieklausīties un viņa redzējumu respektēt. Hērodiāņi savukārt bija tāda politiski angažēta sabiedrības daļa, kas gribēja atjaunot daudz jaunākās Hēroda dinastijas valdīšanu pār visu jūdu zemi, jo tajā brīdī pār dažādiem zemes apgabaliem valdīja 4 dažādi vietvalži. Un plāns izskatījās daudz sološi, jo Hēroda dinastija baudīja labvēlību arī Romā. Arī šai ļaužu grupai Jēzus sludināšanas radītās turbulences un visas tās nekārtības nu nekāda nebija vajadzīgas, jo traucēja viņu politisko mērķu sasniegšanai. Un kā jau sacīts, dažkārt mērķis attaisno līdzekļus. Savstarpējie konkurenti uz laiku nolika malā savas domstarpības un apņēmās aizmirst pretējos uzskatus, jo abu grupējumu intereses sakrita vienā jautājumā. Ka Jēzu vajadzētu pieķert kādā vārdā. Bet atkal, mēs droši vien kļūdītos, ja domātu, ka šī evaņģēlija fragmenta būtība ir tikai parādīt, nu lūk, cik spoži, ar kādu retorisku eleganci Jēzus spēja veiksmīgi tikt galā ar šo sarežģīto situāciju, izvairoties no rūpīgi izliktajām lamatām. Dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tie izbrīnījās par dzirdēto, un viņu atstājuši aizgāja. Lūk, nelabvēļi apvienojās, lai Jēzum nodarītu pāri, bet viņš izrādījās gudrāks un viņus pārspēja. Kā jau sacīju, šajā stāstā, manuprāt, ir vēl kaut kas. Šeit mēs ieraugām divus dziļākus principus. Divas visnotaļ atšķirīgas pieejas dzīvei, no kurām vienu pārstāv farizeji, bet otru Jēzus. Tas viens no principiem ir jau minētais uzstādījums, ka, lai sasniegt konkrētu mērķi, visi līdzekļi ir labi. Tajā skaitā jebkāda veida varas un ietekmes iegūšana. Jo lielāka ir šī ietekme, jo absolūtāka varas koncentrācija, jo labāk. Jo taču lielāka iespēja sasniegt izvirzīto mērķi. Ja vajag, lūk, apvienojot reliģisku dievbijību ar politisku angažētību un ietekmi. Paši farizeji un herodiāņi droši vien sacītu, ka tur jau nekā tāda nebija, tur vienkārši bija apvienojušies visi labas gribas cilvēki. Uzdevums bija pietiekami svarīgs, lai tiktu radīta šāda reliģiska politiska alianse tā īstenošanai, lai pieķertu Jēzu kādā vārdā. Nu, mēs zinām, ka Jēzus dzīvē šī reliģisko un politisko spēku apvienošanās izrādījās nāvējoša kombinācija. Šī vārda burtiskā nozīmē. Patiesībā laikam jau tā ir bijusi vienmēr, kopš pastāvēšanas brīža. Visur tur,
kur varas un ekonomiskās intereses tiek īstenotas un leģitimētas Dieva vārdā. Tur agri vai vēlu var sagaidīt lielu postu un sabrukumu. Jo šādā apvienojumā vāra un kontrola pār cilvēku dzīvēm ir visaptveroša un galīga. Faktiski visas cilvēces vēstures gājums liecina, ka saprātīgāks, labvēlīgāks, labākai dzīvošanai piemērotāks ir otrs Jēzus pārstāvētais un piedāvātais princips. Dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Šīs abas ietekmes savā starpā ir jānošķir, jānodala. Nodokļi, piemēram, ir jāmaksā nevis tādēļ, ka Dievs tā grib, bet tādēļ, ka tas ir saprātīgs saimniekošanas un savstarpējas solidaritātes jautājums. Dievam, piemēram, ir jātic un uz baznīcu jāiet nevis tāpēc, ka valsts likums to prasa un nosaka, bet tādēļ, ka tā ir personīga pārliecība un personīga pieredze. Cēzaram ir Cēzara loģika, Dievam ir Dieva loģika, un nevienmēr tās abas sakrīt. Tādēļ vienu nevajadzētu pamatot vai aizbildināt ar otru. Cilvēkam būtu jābūt spējīgam argumentēt gan vienā, gan otrā jomā. Ja kaut kas neapmierina un ir iebilstams laicīgajā sfērā, nu tad tās ietvaros arī jārīkojas ar attiecīgiem līdzekļiem un instrumentiem. Ja ir vēlēšanās panākt garīga veida pārmaiņas sevī un citos, tad attiecīgi jālieto garīgi līdzekļi un metodus. Mēs jau saprotam, nav iespējams piespiest cilvēku mainīt viņa dziļākos uzskatus un pārliecību, viņu ieliekot, piemēram, cietumā. Vai, piemēram, izdodot likumu, ka rītdien visiem Latvijas iedzīvotājiem jākļūst par kristiešiem. Vislabāk luterāņiem, protams. Un otrādi, diezin vai izdosies paaugstināt piemēram, mediķu algas vai pensijas, vienkārši sirsnīgi aizlūdzot par attiecīgiem ministriem vai politiķiem. Jo runa jau nav vienkārši par dažu cilvēku sirdsprāta maiņu. Runa ir par ilgstošiem un apjomīgiem ekonomiskiem procesiem, kuros esam iesaistīti mēs visi. Kā zināms, savulaik šie jautājumi bija aktuāli arī Mārtiņam Luteram un viņa sabiedrotajiem. Principā, viņš sacīja, ja visa pasaule būtu īsti kristieši, tas ir īsti ticīgie, tad ne firsts, ķēniņš, kungs, zobens, ne tiesības nebūtu vajadzīgas, ne noderīgas. Jo labam kokam nav nepieciešama mācība un tiesības, lai tam būtu labi augļi. Tā daba nosaka, ka tam bez visām tiesībām un mācības ir tāda augļa, kāda tā suga ir raksturīga. Tādēļ ir cītīgi jāšķir abas valdības un abas jāatstāj. Vienu, kas dara dievbijīgu, otru, kas ārēji nodrošina mieru un aizliedz ļaunos darbus. Viena nevar pastāvēt bez otras, jo ar pasaulīgo valdību bez Kristus garīgās valdības neviens nevar kļūt dievbijīgs Dievu priekšā. Kā jau sacīts, pats Jēzus tika nogalināts Dieva vārdā, saplūstot, pārklājoties reliģiskai dievbībai un politiskai varai. Arī Luters labi zināja, cik lielu un postošu var kļūt vara un ietekme, ja tā nonāk
vienās rokās. Zinot cilvēku problemātisko dabu, labāk neļaut šīm abām varām sajaukties kopā. Kā vēstī nu jau par klasiku, kļuvušais teiciens vara samaitā, absolūta vara samaitā absolūti. Tādēļ dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Vienlaikus neaizmirstot augstāko mērķi, gan vienai, gan otrai dzīves jomai. Kāds tas ir? Apustuls Pāvils, rakstīdams savas pārdomas par cilvēku attiecībām ar varu, izteica pārliecību, ka mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums, viņš secina, ir mīlestība. Jebkuru likumu piepildījums ir mīlestība. Vienalga, vai vārs valsts pārvaldē, vai garīgajā dzīvē, un vienalga, pirms 100 gadiem vai šodien. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Āmen.